Pat tad, kad viņa karavīri masveidā mirst, triecoties pret Ukrainas dronu kara sienu, Kremlis joprojām domā, ka viss būs kārtībā. Krievija ir liela valsts. Vienmēr atradīsies vēl vairāk gaļas, ko mēs dzirnavās. Taču vairs neizskatās, ka tas tā būtu. Krievija kļūst tukša, jo cilvēki sāk atteikties doties karot Putina karā. Šie cilvēki zina, ka kaut kas ļauns notiek, un viņi aizbrauc pirms tiek piespiesti doties uz fronti. 500 000 krievu varētu tikt iesaukt karot. Neviens Krievijā to nevēlas. Tagad mēs redzam, kā cilvēki bēg, glābjot savas dzīvības, piespiežot Kremli atzīt, ka lielgabalu gaļas avots, ko tas sūta uz Ukrainu, izsīkst. Kā mēs to zinām? Viss slēpjas interneta meklējumos un tajā, ko Krievi patiesībā dara tieši šobrīd. 2023. gada 20. augusta ziņojumā United 24 Media atklāja, ka jūlijā Krievijas pilsoņu tiešsaistes pieprasījumi par emigrāciju sasniedz augstāko līmeni kopš 2023. gada sākuma. Tas ir saskaņā ar datiem no Yandex, kas ir Krievijas ekvivalents Google meklētājam. Šie dati liecina, ka jūlijā vien vārds pārcelšanās tika meklēts 809 900 reizes, kas ir par vairāk nekā 100 000 reizēm, vairāk nekā jūnijā. Un tas ir rekordliels skaits emigrāciju saistīta meklējumu, kopš Krievija 2022. gada septembrī veica daļēju mobilizāciju. Paturprātā mobilizāciju. Tā visā šajā spēlē milzīgu lomu. Citi meklējumi vaicājumi liecina, ka miljoniem krievu ne tikai apsver iespēju pamest savu valsti, bet arī aktīvi meklē veidus, kā to izdarīt. Yandex ziņo, ka jūlijā bija 1,3 miljoni vaicājumu pēc vārda aizbraukt. Krievijas iedzīvotāji arī meklē vietas, uz kurām varētu doties neprasot vīzu, tādējādi nepakļaujoties vērvētāju uzmanībai, kuri vēros katru viņu soli. Meklējumu skaits pēc vārdiem bezvīzu režīms jūlijā pieauga līdz 171 600, kas ir par 27% vairāk nekā iepriekšējā mēnesī. Frāze aizbraukt bez vīzas arī sasniedz rekordu, kāds nebija redzēts kopš 2023. gada janvāra, ar 2253 pieprasījumiem. Krievu vidū arī šķiet ir novērojams saudabīgs intereses pieaugums par Gruziju. Valsts, kurai pašai ir bijušas problēmas ar Putina agresiju, jūlijā tika meklēta 22 000 reižu, kas ir vairāk nekā 2 reizes lielāks meklējumu skaits par ceļošanu uz Gruziju nekā 2026. gada sākumu. Tas viss mums liecina, ka simtiem tūkstošu, ja ne miljoniem krievu, aktīvi meklē iespējas pēc iespējas ātrāk tikt prom no šīs vietas. Un to neziņo tikai Yandex. Saskaņā ar Novaja Gazeta datiem arī ikdienas pieprasījumu skaits Krievijas pārcelšanās atbalsta projektam Relokats ir strauji pieaudzis. Kopš aprīļa ikdienas pieprasījumu skaits šim pakalpojumam ir pieaudzis no 70 līdz 120. Pēc Relokats galvenās redaktoras Aleksandras Nazarovas teiktā, šis pieaugums sakrita ar to brīdi, kad Kremlis sāk ieviest internetu ierobežojumus saviem iedzīvotājiem, kā arī ar pieaugošo sajūtu, ka parastam krievam dzīve kļūsi mazāk paredzama. Tagad pieprasījumi kļūst arvien steidzamāki. Cilvēki praktiski lūdz Relokats palīdzēt viņiem izvēlēties valsti un iegūt nepieciešamos dokumentus, lai viņi varētu pamest Krieviju pirms rudens. Tiek uzdoti daudzi jautājumi, taču ar to viss nebeidzas. Kamēr internetu meklētāji plāno savu nākotni, citi krievi aktīvi bēg no Krievijas. Par to ziņo 19. augusta Ukraine Today ziņojums, kurā teikts, ka katru dienu rekorda skaits 20 000 krievu šķērso robežu no savas valsts uz Gruziju. Konkrēti, no 15. uz 16. augustu šis skaits pārsniedza 19 000, bet 18. augustā tas pieauga līdz vairāk nekā 20 000. Šie 3 dienas vien jau nozīmē 60 000 cilvēku, kas ir pametuši Krieviju, un šis skaits turpina pieaugt. Pat Krievijas migrācijas dienesti ir spiesti to atzīt, norādot, ka šie skaitļi būtiski pārsniedz attiecīgo periodu rādītājus iepriekšējos gados. Laikraksts Moscow Times savā ziņojumā pievieno vēl vairāk informācijas. Tajā teikts, ka uz robežas Krievijas pusē tagad ir izveidojušies milzīgi sastrēgumi. Krievijas iedzīvotāji ir tik izmisuši tikt prom, ka ir gatavi gaidīt šajās rindās, kas virzās uz priekšu tikai ar ātrumu 50 m/h. Tie, kas atrodas šīs rindas beigās, varētu burtiski gaidīt vairākas dienas, līdz viņi iekļūs Gruzijā. Turklāt mēs redzam kaut ko līdzīgu arī Armēnijā. Tur gan vēl nav ziņa par rindām, tomēr pieprasījums pēc dzīvokļiem valsts galvaspilsētā Erevānā ir pieaudzis tik tālu, ka cenas ir kāpušas par 30%, un to visu veicina Krievijas pilsoņu pieprasījums. Jāuzdod lielais jautājums, kāpēc tas notiek? Tas ir tāpēc, ka Krievijas iedzīvotāji jūt, ka gaisā virmo kaut kas ļauns. Mēs jums dosim nelielu mājienu. Kas tas ir?
Ir kaut kas, ko mēs vēl neesam atklājuši par Yandex datiem, kurus mēs dalījāmies. Noteikts meklēšanas termins, ko Krievi jūlijā izmantoja biežāk nekā jebkuru citu, ko mēs jau pieminējām. Šis termins bija mobilizācija, un miljoniem Krievu to meklēja jūlijā. Saskaņā ar Moscow Times datiem, meklējumu skaits pēc šī viena vārda pieauga par 166%, no 1,3 miljoniem jūnijā līdz 3,4 miljoniem jūlijā. Kā ziņo izdevums, Krievi nav tik daudz meklējuši vārdu mobilizācija kopš 2023. gada janvāra, un mēs sākam redzēt noteikti notikumu ķēdi. Krievijas iedzīvotāji dzird par mobilizāciju visticamāk caur sociālajiem tīkliem vai ziņu avotiem, kas nepieder valstī un nav tās kontrolēti. Viņi paši veic meklēšanu, un viņiem nepatīk tas, ko viņi redz. Patiesībā viņi to ienīst. Tik ļoti, ka daudzi no tiem, kas meklē informāciju par mobilizāciju Yandex, beigās sāk meklēt veidus, kā pamest Krieviju. Citi desmitiem tūkstoši jau dodas prom, kamēr vēl var. Panika pastāv pamatoti iemesla dēļ, un Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis uz šo iemeslu norāda jau kopš māja. 8. maijā DV pārraidīja Ukrainas prezidenta teikto. Viņš slēpj savu nodomu aiz dažādiem vārdiem un signāliem, bet viņš veic sagatavošanās darbus. Ir svarīgi, lai mēs kopā ar saviem partneriem izdarītu pietiekamu spiedienu uz Krieviju, lai uzvarētu domu par šīs agresijas izbeigšanu, domu par mieru, nevis turpmāku Krievijas mobilizāciju, paziņoja Zelenskis. Šajā citātā izteiktais nodoms ir mobilizēt simtiem tūkstošu Krievijas rezervistu karam Ukrainā. Zelenskis atkārtoja šo apgalvojumu augustā, pievienojot tam papildu sarežģījumu. Viņš saka, ka vienīgais iemesls, kāpēc mobilizācija vēl nav notikusi, ir tas, ka Putins gaida līdz septembrī paredzēto valsts domas vēlēšanu beigām, pirms spēr nākamos soļus. Viņi to gatavo rudenim, uzreiz pēc parlamenta vēlēšanu imitācijas. Putina plāns nav īpaši sarežģīts. Viņš vēlas radīt iespaidu, ka Krievi kā atbalsta karu. Visas partijas, kurām pašlaik ir atļauts piedalīties, vienā vai otrā veidā ir pret mieru, sacīja Zelenskis. Pat Krievijas politiskajai elitei šī ir tik caurspīdīga stratēģija, ka tā varētu būt izgatavota no stikla, un ir skaidrs, ka ir daudz Krievu, kuri to redz cauri. Mums nav vienkārši jāuzticas tikai Zelenska vārdiem par to, ko Putins ir ieplānojis. Aizkulisēs notiek darbības, kas liecina, ka mobilizācija drīz būs arī Krievijā. Savā 22. jūlija Krievijas kampaņas izvērtējumā Kara pētījuma institūts ISW atklāja, ka Krievija jau ir veikusi vairākus juridiskus soļus, lai sagatavotos nākotnes mobilizācijai. Starp tiem bija arī valsts domes 22. jūlijā pieņemtais likumprojekts, kas paplašina to Krievijas noziedznieku loku, kuri var slēgt līgumus ar aizsardzības ministriju, iekļaujot arī tos, kas notiesāti par narkotiku kontrabandu un organizēto noziedzību. Šī rīcība ir slēpta mobilizācija. Dienu iepriekš Krievijas iekšējās drošības spēki, Rosgvardija, publicēja ierosinātos grozījumus savos noteikumos, kas ļauj tai aizsargāties pret nenoteiktiem draudiem, kas saistīti ar civiliem nemieriem un mobilizāciju kara laikā. Pirms visa šī, kā norāda ISW, 2025. gada novembrī Putins arī parakstīja likumu, kas ļauj viņam nosūtīt rezervistus uz kaujas zonām, neizsludinot mobilizāciju. Tā ir mobilizācija. Vienkārši īstenot tādā viltīgā un zemiskā veidā, kādu mēs sagaidītu no Kremļa. Citi mājieni par to, ko Kremlis ir ieplānojis, nāk no augusta. 20. augustā BBC monitoringa dienests ziņoja, ka Krievijas uzņēmumi aktīvi pieņem darbā darbiniekus, lai nodarbotos ar militāro uzskaiti. Tas šobrīd ir dīvains solis, jo brīvprātīgo reģistrācija ir samazinājusies, taču tas notiek. BBC ziņo, ka pēdējo pāris nedēļu laikā šāda veida amatiem ir izsludināts vairāk nekā 2600 vakances. Salīdzinājumam, 2022. gada beigās šādu amatu bija tikai 500. Vairāk finanšu nozares žurnāli Krievijām arī ir atkārtot izdevuši vadlīnijas, kurās darba devējiem norādīts, kas jādara, ja tiek izsludināta mobilizācija. Ir redzami dūmi, un visticamāk, uguns nav tālu. Papildus visam tam, partizāna grupa ATES ziņo, ka varas iestādes apmeklē militāros mācību poligonus vairākos Krievijas reģionos. Šajos apmeklējumos tiek pārbaudīts, vai apmācību poligoni ir piemēroti lielu cilvēku grupu uzņemšanai, it kā Krievijas varas iestādes gaidītu, ka jebkurā brīdī varētu ierasties liels iesaucamo vilnis. Un vēl viens viltīgs likumprojekts tikko ir iesniegts valsts domē. Likumprojekts numur 1320968 paredz darbības apturēšanu līdz 90 dienām un naudas sodus līdz aptuveni $12,100 uzņēmumiem, kas neievēro operatīvo štābu lēmumus. Par to ziņo RBC Ukraina. Citiem vārdiem sakot, ja uzņēmums mēģina pateikt nē, kad ierodas Krievijas militārie spēki, tas tiks sodīts. Šis likumprojekts atver ceļu piespiedu aktīvu, aprīkojuma un pat cilvēku atsevināšanai Krievijas armijas vajadzībām. Mēs redzam gan smalkas, gan nepārprotams pazīmes, kas visas kopā liecina par to, ko jau zina simtiem tūkstošu Krievu. Mobilizācija tuvojas. Ja esi Krievs un esi iesaukuma vecumā, ir pienācis laiks doties prom.
Kremlim šī ir situācija, kad izmisīgi laiki prasa izmisīgus risinājumus. Pirms mēs izskaidrojam, kā Krievija nonāca līdz šim, īsts atgādinājums, ka jūs skatāties militāro raidījumu. Ja mūsu kanāls jums ir noderīgs, neaizmirstiet abonēt un ieslēgt paziņojumus, lai nepalaistu garām nevienu no mūsu video. Pirms pāris minūtēm mēs jums teicām, ka nav iemesla, kāpēc Krievijai būtu jāpieņem darbā cilvēki, lai masveidā kārtot militāro uzskaiti. Brīvprātīgo vervēšana Krievijā ir ievērojami samazinājusies, un šis fakts vien parāda, kā Krievija ir nonākusi līdz punktam, ka tai nepieciešama mobilizācija. DV dalās ar dažiem reģionālajiem datiem par aprīli un māju. Tajos teikts, ka aprīlī no Maskavas brīvprātīgi doties uz fronti pieteicās 1708 cilvēki, bet maijā 1378. Tas ir aptuveni par 1000 cilvēkiem mazāk nekā tie, kas brīvprātīgi pieteicās tajā pašā periodā 2025. gadā. Tas ir mikrokosms tam, kas notiek visā Krievijā. Cilvēki vienkārši nepiesakās cīnīties Putina karā tādā skaitā, kāds Krievijai šobrīd ir nepieciešams. Visā Krievijā 2028. gada pirmajā ceturksnī militārajam dienestam pieteicās par aptuveni 20% mazāk cilvēku nekā tajā pašā periodā 2025. gadā. To norāda Jānis Klūge no Vācijas Starptautisko un drošības lietu institūta, kurš saka, ka dienā piesakās tikai 800 brīvprātīgo. Tas šķiet daudz, līdz saprot, ka Krievija Ukrainā katru dienu zaudē vairāk nekā 1000 karavīru. Tikai 2022. gada 20. augustā Krievija zaudēja 1310 karavīrus. Tas nav izņēmums. Tā ir parasta diena Krievijas karavīriem frontē, kurus Ukrainas aizsardzība iznīcina, kad viņiem tiek pavēlēts veikt pašnāvnieciskus uzbrukumus vai mēģināt slepus izlausties cauri nāves zonām, lai sasniegtu Ukrainas pozīcijas. Tā ir vienkārša situācija, kad ienākošo un izējošo skaits vairs nesakrīt. Krievija nespēja pieņemt darbā pietiekami daudz brīvprātīgo karavīru, lai tiktu galā ar zaudējumiem, ko rada Kremļa briesmīgā taktika. Visu šo notikumu rezultātā Krievija ir nonākusi situācijā, ko laikraksts The Guardian dēvē par drudžainu vervēšanu. Mēs to saucam par izmisumu. Izdevums arī atsaucas uz Kluges skaitļiem, norādot, ka maksimāli tiek piesaistīti 1000 brīvprātīgo dienā. Tāpat tiek norādīts, ka Krievijas vervēšana ir mainījusies no gadījuma, kad cilvēkiem tiek piedāvātas milzīgas naudas summas, uz to, ko Aleksejs Tabalovs, cilvēktiesību aktīvists, kurš palīdz Krievijas iesaucamajiem, sauc par cilvēku medībām. Pēc Tabalova teiktā, ar dažādiem ieganstiem, izmantojot maldināšanu, šantāžu, vardarbību un draudus, viņus piespiež parakstīt līgumus. Šo apgalvojumu apstiprina laikraksta Wall Street Journal ziņojums, kurā teikts, ka vervētāji tagad sadarbojas ar Krievijas policiju, lai aizturētu iesaukuma vecuma vīriešus, bieži vien netālu no viņu darba vietām. Šiem vīriešiem tiek teikts, ka viņi tiek aizturēti, lai pārbaudītu viņu dokumentus. Viņi nonāk militārajās iesaukšanas nodaļās, kur viņus piekauj, piespiež pakļauties, liek parakstīt līgumus un pēc tam nosūta uz fronti. Līdz tādam līmenim ir nonākusi Krievijas militārā vervēšana. To, ko agrāk varēja panākt ar naudu, tagad nākas darīt ar dūrēm, kājām un ieroču laidiem. Vervētāji nespēja tikt līdz zaudējumiem, un tieši tāpēc Kremlis ievieš tik daudz jaunu juridisku regulējumu, kas atbalsta mobilizāciju. Tā tuvojas, lai arī ko Kremlis teiktu. Krievijas iedzīvotāji uzskata, ka Vladimirs Putins drīz piespiedīs viņus doties karā, un papildus interneta meklējumiem un desmitiem tūkstošu Krievu aizplūšanai uz Gruziju, mēs varam arī redzēt, kā Krievi jūtas par dzīvi savā valstī pēc aptauju rezultātiem. 19. augustā United 24 Media ziņoja par aptauju, ko veica BTSIOM. Šis nav nekāds parasts aptauju uzņēmums. BTSIOM ir valsts pārvaldīts, Kremļa atbalstīts un darīs visu iespējamo, lai sagrozītu datus tā, lai tie izskatītos pēc iespējas labāk Vladimira Putina labā. Un pats šis aptauju veicējs nevar noslēpt noskaņojumu Krievijā. Aptauja, ko tas veica jūlijā, atklāja, ka 66% Krievu uzskata, ka viņu valstī priekšā ir grūti laiki. Tas nozīmē 16% pieaugumu kopš 2028. gada sākuma. Un tas viss nozīmē ļoti vienkāršu lietu. Krievi zina, ka tuvojas mobilizācija. Tagad viņi cenšas tikt prom, kamēr vēl var. Lūk, ko tas viss nozīmē. Neskatoties uz saviem apgalvojumiem, Krievija sagatavo visus priekšnoteikumus mobilizācijai, kas aptvērtu visu valsti. Kremļa tīklā varētu nonākt līdz pat 500 000 cilvēku, kuri tiktu nosūtīti uz apmācību poligoniem, kas tiek pārbaudīti tieši šobrīd un pēc tam aizvest uz Ukrainu. Jau izskan baumas, ka Krievija gatavo jaunu ofensīvu, kas sāksies 2027. gadā, februārī. Tas notiek pēc neveiksmīgās 2026. gada kampaņas, kuras laikā Krievija nav guvusi gandrīz nekādu reālu progresu, vienlaikus zaudējot aptuveni 225 500 karavīru tikai pirmajos 7 gada mēnešos. Šī mobilizācija būs Putina risks, viņa pēdējais mēģinājums iegūt to, ko viņš vēlas no Ukrainas, lai varētu pasludināt kaut kādu uzvaru karā, kuram nekad nebija jābūt karam. Putins cer, ka metot kauliņus, viņam neuzkritīs divi vieninieki. Taču tas, ko viņš ir ieplānojis, varētu izjaukt visu Krievijas sabiedrības struktūru. Jā, mobilizācija palīdzētu Krievijai atrisināt pašreizējo nelabvēlīgās spēku samēru problēmu karā,
Saskaņā ar New Voice of Ukraine ziņoto, anonīms Krievijas ģenerālis ir apgalvojis, ka Krievijai tagad ir jāatrod veids, kā katru mēnesi aizvietot līdz pat 60 000 zaudējumu, ja tā vēlas ieņemt Donbasa reģionu. Tas būtu jāveic ar mobilizācijas palīdzību, jo brīvprātīgo vervēšana vienkārši nav pietiekama. Krievijas ekonomists Vladislavs Inozemcevs uzskata citādi. Viņš iespēja, ka notiks mobilizācija, vērtē apmēram 30% un saka, ka tas notiktu nevis Krievijas darba spēka problēmu dēļ, bet gan tāpēc, ka Putins ir zaudējis saikni ar realitāti Ukrainas jautājumā. Ekonomists apgalvo, ka Krievijas līderis vairs nepieņem racionāls lēmums. Tagad viņš ir kā spēlmanis pie kauliņa galda, kurš tik ilgi ir zaudējis, ka vairs pat neatceras, kāda ir uzvaras sajūta. Bet viņš tik un tā grib turpināt mest kauliņus. Vladimiram Putinam būtu prātīgi atgūties no savas spēlmaņa apmātības un atcerētos, kas notika pagātnē. Mēs jau iepriekš pieskārāmies 2022. gada septembra daļējai mobilizācijai. Pēc šī paziņojuma visā Krievijā izcēlās protesti, kur rezultātā tika arestēti vismaz 1300 cilvēki. Kremļa vara rīkojās bargi, brīdinot cilvēkus, ka par dalību protestos viņiem draud līdz pat 15 gadiem cietumā. Taču tūkstoši tomēr piedalījās, skandējot tādus saukļus kā "Nē karam" un "Dzīvību mūsu bērniem". Un tas viss notika tikai daļējas. 300 000 cilvēku mobilizācijas dēļ. Izskatās, ka Kremlis otrajā reizē vēlas šim skaitlim pievienot vēl 200 000 cilvēku, un jau tikai baumas vien izraisa masveida bēgšanu. Arī 2022. gadā Krievija to jau pieredzēja. Tagad Krievi meklē iespējas, kā aizbraukt, vai aktīvi bēg uz tādām vietām kā Gruzija un Armēnija, pirms viss sākas pa īstam. Kremlis to visu zina, tāpēc tas gaida un melo par visiem gatavošanās darbiem. Ja notiks mobilizācija, kā ziņo New Voice of Ukraine, tad tā sāksies tikai pēc valsts domas vēlēšanām, kas noslēgsies 20. septembrī. Tieši uz to Volodimirs Zelenskis atsaucās, ka teica, ka viņš vēlas radīt iespaidu par valsti, kas atbalsta karu. Ja vēlēšanās atstāja tikai partijas, kas iestājas par karu, šāds iespaids rodas automātiski. Kad Vladimirs Putins būs ieguvis sev vēlamās personas Krievijas parlamentā, tad viņš arī riskēs ar mobilizāciju. Līdz tam brīdim Krievu tautai tiek pasniegti meli. 21. augustā Krievijas pastāvīgais pārstāvis Apvienoto Nāciju organizācijā Vasilijs Nebenzija apgalvoja: "Mums šobrīd nav nepieciešama masveida mobilizācija. Cik man zināms, tā nav plānota vai gaidāma." Skaitļi liecina par pretējo. Ne tikai attiecībā uz vervēšanu, bet arī tūkstošiem un tūkstošiem Krievu, kuri pauž savu atteikšanos karot, pametot valsti, kamēr viņi to vēl var. Viņi zina, ka tuvojas kaut kas ļauns. Viņi nevēlas gaidīt, kad varvētāji klauvēs pie viņa durvīm mājās vai darbā, lai piespiestu viņus iesaistīties cīņā, kuru viņi nekad nav vēlējušies. Tāpēc viņi bēg. Cik vien tālu no Putina tvēriena viņi spēja tikt, lai varētu vērot no malas, kā viņa līderis sūta Krieviju no vienas katastrofas nākamajā. Kauliņi jau ir Putina rokās. Nākamā un iespējams pēdējā metiena brīdis tuvojas. Un Krievijai jauns mobilizācijas vilnis varētu nozīmēt Kremļa galu, jo tas spēr soli, kuru vienmēr solījis nekad nespērt. Bet tas ir solis, kas jāspēr. Kāpēc? Putins ir uzstādījis pasaules rekordus bezjēdzīgos militāros zaudējumos, Krievijai pietuvojoties ievērojamam 1,5 miljona upuru skaitam Ukrainā. Noskaidrojiet, ko tas nozīmē kara nākotnē un pašai Krievijai, noskatoties mūsu video. Pirms skatāties, ziniet, ka šo kanālu veido īsti cilvēki, kuriem rūp patiesas informācijas sniegšana. Abonējiet, piedalieties diskusijā zemāk un apsveriet iespēju kļūt par biedru, lai atbalstītu cilvēku veidotu militāro ziņošanu un iegūtu piekļuvi ekskluzīvam saturam. Un kā vienmēr, paldies, ka skatāties!